Vēl viens trieciens Izraēlas reputācijai. Pirmais starptautiskās tiesas lēmums, kas liek valstī mainīt tās militāros plānus. Starptautisks tiesnešu panelis vērtēja Dienvidāfrikas iesniegumu pret Izraēlu, kur apsūdz valsti genocīdā. Šo apsūdzību tiesa gan nevērtēja, taču vērtēja, vai tiek apdraudētas palestīniešu tiesības uz aizsardzību. Sprieduma mērķis ir novērst situācijas pasliktināšanos, kas varētu novest pie genocīda. Tiesa lēmi, ka saskaņā ar konvenciju par genocīdu Izraēlai nekavējoties jāaptur militārā ofensīva Rafahā, kas palestīniešiem Gazā var radīt tādus apstākļus, kas var novest pie to daļējas vai pilnīgas iznīcības. Tiesa nav pārliecināta, ka Izraela darījusi visu, lai nodrošinātu civiliedzīvotāju evakuāciju pirms operācijas sākuma. Tiesa arī lika Izraelai turēt atvērtu Rafahas robežšķērsošanas punktu ar Ēģipti, kur joprojām iestrēgusi humānā palīdzība. Tāpat tiesa pieprasa Gazā nodrošināt pieju ANO izmeklētājiem, lai tie varētu izmeklēt apsūdzības genocīdā. Izraēlai mēneša laikā tiesā jāiesniedz ziņojums par veiktajiem soļiem situācijas uzlabošanai. Eksperti gan neuzskata, ka Izraēlas spriedumu ievēros, jo operācijas apturēšana apdraudētu Netanjahu koalīciju. Taču spriedums kaitē valsts starptautiskajam tēlam. Šis spriedums pret Izraēlu rada bezprecedenta juridisko spiedienu. Vēršanās pret Izraēlu starptautiskajās tiesās padara valsti ārkārtīgi izolētu pat tās sabiedroto vidū, kas var ietekmēt tās iespējas saņemt ieročus un var novest arī pie citām sankcijām. Tas rada arī izolētības sajūtu Izraēlas sabiedrībā. Vien minūtes pēc tiesas lēmuma Rafahā atskan gaisa triecieni. Izraēlas valdības preses pārstāvis pēc sprieduma intervijā medijiem pauda, nav tādas varas pasaulē, kas liktu mums pārtraukt karu pret Hamas, jo tā būtu kā mūsu publiska pašnāvība. Spiediens pret Izraēlas valdību aug arī Izraēlas sabiedrības vidū. Šodien pie ASV konsulāta Jeruzalemē pulcējās aktīvisti, kas pieprasīja sabiedrotās pārtraukt Izraēlas apbruņošanu. Paula Markusa, Latvijas televīzija.